Es ar mūziku tiek sagaidīt, vai ne? Uz beigām jau arvien labāk. Bet vienalga, katru gadu ap šo laiku es atrodu kādu brīvu brīdi pasēdēt Daugavas malā savā mīļajā vietā un pavērot, kā strauma burbuļo, kā vizbuļu plauks. Saka, nu vēlreiz tā pašā upē neiekāps, un arī pavasars katru gadu savādāks, bet vienalga. Sajūtas tās pašas, kuras gribas izgaršot atkal un atkal. Ar ideju. Viena un tā pati. Kaut katru reizi nodejojas mazliet citādi. Vienmēr atsauc atpakaļ tās pašas sajūtas. Senās, mīļās, pazīstamās, kuras gribas atkārtot atkal un atkal. Daudzi mūs sauc par dūlajiem, par trakajiem. Bet kuram tad pieder tā pasaule? Un tikai pateicoties tam, ka mēs labā nozīmē esam dūli, atkarīgi viens no otra labā nozīmē, no dejas, no skatos, mēs varam radīt dejas, mēs varam tās saglabāt un atjaunot, lai viss turpinātos. Yeah.